Čau! Esmu Edgars, skaitu ūdensstrazdus. Šajā video ar savu virtuālo asistentu Makšu palīdzību parādīšu, kā reizēm notiek ūdensstrazdu uzskaite. Šajā gadījumā tā īsti nebūs pastaigta par notīrītu taciņu gar skaistu upīti. Ūdensstrazds ir strazdu lieluma brūns putns ar baltām krūtīm. Latvija viņam ir siltās zemes, viņš novembra sākumā atlido no Skandināvijas, lai šeit pārziemotu un aprīlī dodas atpakaļ. Ziemā Latvijā viņš uzturas straujās neaizsalstošās upēs, pārtiek no maksteņu kāpuriem, kurus medī nirstot upē. Ūdensstrazdu uzskaite notiek projekta ietvaros. 3 ziemas mēnešus pēc kārtas jāapseko noteikti upju posmi vidēji ap kilometru gari. Ūdensstrazdu upē pamanīt nav viegli, ir jāzina, ko meklēt. Šis putns parasti dzīvo vientuļi un klusi un no cilvēka izvairās. Man personīgi visvieglāk viņu pamanīt šķiet kustībā, pārlidojuma brīdī. Iztraucēts ūdensstrazds lido netālu zem virs upes, sekojot upes līkumiem. Tieši putnu uzvedības dēļ upes jāapseko cieši sekojot upes tecējumam un izstaigājot visus upes līkumus. Visu laiku jāskatās upē priekšā, lai pamanītu kustību brīdī, kad putns pārlido. Reizēm izdodas putnu pamanīt, kad viņš sēž uz akmens, tomēr tas ir reti. Parasti vieglāk un ātrāk ir iet pa upi, nevis lausties pa krasta krūmiem. Tomēr tās, cik viegli upi apsekot, ir ļoti atkarīgs no laikapstākļiem. Ja iepriekš bijis augsts, pat tik straujas upes mēdz daļai vai pat pilnībā izsalt, kā šodien. Lūk, pat ūdenskritums aizsalis. Savukārt siltākā laikā upēs mēdz būt ļoti augsts ūdens līmenis. Ja upē ir ledus vai augsts ūdens, pa krastu iet viennozīmīgi ir klusāk un ātrāk. Reizēm ūdens ir tik augsts, ka pa upi paiet nemaz nav iespējams. Šodien mežs ir stipri piesnidzis un labāk būtu iet pa upi, jo no krasta caur piesnigušajiem zariem redzamība ir stipri ierobežota. Tomēr tas ne visur ir iespējams. Tur, kur pa upi iet var, tas arī nevienmēr ir vienkārši. Kad upe nav dziļa un gultne ir līdzena, iešana ir viegla, tomēr upē iegāzušies koki reizēm tikšanu uz priekšu ievērojami sarežģīti. Upes parasti tek šaurās dziļās ielējās un to krastos ir mežs. Tas nozīmē, ka pie upes satamst vēl ātrāk nekā līdzenumā. Tas savukārt nozīmē, ka jau tā tumšajā ūdenī redzēt pēcpusdienā vairs nevar pilnīgi neko. Faktiski ir jābrien uz tausti. Šie nebūtu nav ekstrēmākie apstākļi, kādos Latvijā notiek putnu pētījumi. Ir, protams, arī daudz mierīgākos apstākļos notiekošas uzskaites, un pēc nelielas apmācības piedalīties var jebkurš. Ūdensstrazdi nav bieži sastopami. Kilometru garā upes posmā satikt vairāk par vienu putnu jau ir daudz, savukārt nesatikt nevienu pilnīgi normāli. Tā arī šodien. Vienā no abiem šodien apsekotajiem posmiem viens putns bija, bet otrā tikai meža pīles. Jā, arī tās
un visus pārējos šodien manītos putnus, tāpat kā ūdensstrazdu, ar aplikācijas palīdzību ziņoja portālā dabas.lv. Latvijā notiek virkni projektu, kuriem šie novērojumi ir svarīgi. Šī video mērķis ir parādīt to, kā notiek putnu pētījumi, un varbūt ieinteresēt kādu arī pamēģināt. Ja sanāks, uztaisīšu vēl kādu video par citu putnu, citu veidu uzskaitēm.